Atkal klāt lielais lēkāšanas laiks, palēkāsim starp rindām Latvijas futbols. Kas var būt skaistāks par šo? Tādā ziņā, kā mēs skatāmies uz šo spēli un kas notiek ar šo procesu, kas saucās Latvijas futbols? Pagājušajā nedēļā mēs paspēlējām Nāciju līgā Maltai un virsraksti, nu daļi. Latvijas futbola izlase savā lokumā kaunpilni zaudēja Maltai. Drausmas Daugavas stadionā. Apkaunojuši zaudēja Maltai. Tad Latvija piedzīvo kaunu pret Maltu. Nu, kaunu piedzīvo. Kaunu. Ja. Veselai grupai, kas seko līdz futbolam, šķiet, ka tas ir kauns. Bet ja šī grupa paskatītos, kā Malta kopumā, nu, teiksim tā, uzvedās futbola laukumā, kad sācies ir Maltas futbols, veči, Latvija tad ne tikai nebija radusies, ja. Tur vēl tālu līdz tam. Kas viņiem mācīja spēlēt futbolu? Ja, pavaicājiet Angļiem, viņi pastāstīs. Tad tur būtu ļoti daudz zemteksts. Bet interesanti, ka mēs uztveram sevi kā, nu, teiksim tā, mēs esam Anglija un zaudēja kaut kādiem pundurīšiem. Tas, ka mēs esam pundurīši, jau teicu, pieņemam to, nu, normāli, nu, tiksim uz augšu. Esam jau tikuši kādreiz kaut ko aizķēruši uz kaut kādas zaras nolauzuši Eiropas futbolā un visi brīnījušies, kā tad tā, kāda tā. Bet tā nebija norma. 2004. Gada iekļūšana fināla turnīrā bija, nu, teiksim tā, tālāk no normas nekā tagad, ja mēs esam zaudējuši Maltai. Bet kas man priecē? Man priecē, ka ir daži spēlētāji, kas, piemēram, Mārcis Sošs, mēs tepat viņu nesen intervējam, Mārcis Sošs saka, piedodiet, es atvainojos līdzjūtajiem, nu, viņš tā kā godvīrs, jā, viņš atvainojas par savu sniegumu, un tad nedēļas nogalē uzreiz iesiet vārtus, klubā spēlējot, forši vārti, apskatāmies video ar pirksgaliņu, jā, ko viņš tur dar, došiņ treneris teica, nu, tu kā aizsargs liels, ej maisies tur pa vidu, beigās Mārcis pastieps pirksgalu, vai viņam ir tāda tehnika, gan jau ka nav, bet sanāca forši, a ne, mūsu Latvijas futbolists. Savukārt izlases treneris Dainis Kazakevičs, viņš saka, pēc spēles ar Maltu, pietrūks svaigums. Dainīt, kāds svaigums. Iedomājies, ķirurgs operē, nesanāk. Viņam prasa, kāpēc cilvēks palika uz galvu? Viņš saka, man pietrūks svaigums. Pilots vada, piemēram, lidmašīnu. Nu, nosēžās bez šasijas. Puses izsis zobi, dažiem kaulu laust. Viņi prasa, kas paliet vecais. Viņš saka, ziniet, man pietrūks svaigums. Jūs ejat no rīta, sētnieks nav noslaucījis ietvi. Ja, kāpēc neslauku ietevi? Viņš saka, man svaigums pietrūk. Es foršā formā esmu. Nedēļas sākumā es ritīgi rukāju, bet man pietrūk svaigums. Veči, nevis svaigums. Nu, fizisko vajag trenēt, vienkārši. Nu, tā viss būs kārtībā. Ko jūs profesionāli nevarat divas spēles piecās dienās nospēlēt? Nu, kas tas ir? Nu, labi. Bet citādi, futbols ir mīļš, jā, mīļš mums. Ja, jo mēs redzam, kā ir bumba, ir apaļa, kā jau zinām, un kā viņi skrien tai pakaļ. Ja. Un māk arī spēlēt, nav tik bēdīgi. Ar mani pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. Man prieks par sporta sabiedrību, jo tā kopumā nav vienaldzīga. Un kādos apstākļos? Tad, kad tos iedzen stūrī. Ja? Tad, kad puikas tiek iedzīt stūrī, konkrēti, es varu nosaukt gan bobsleja skeletona federācijas bosu Jāni Kola, gan metas bosu Girt Mihelsonu, gan arī riteņbraucēju Saimi. Veidojot kritērijus, un izglītības ministrijā tagad veido kritērijus, kā notiks turpmāk atbalsts sportam, nu, dažādiem sporta veidiem. Nu, un tur izkristalizējās, ka, nu, piemēram, zin kā, nu, futbolisti tur ar nav tikuši desmitniekā, Štrūns, bobslejisti ar nav tikuši desmitniekā. Riteņbraucēji ar tur nekur nav, ja līdz ar to tie ir histērijā, kas te notiek, kas pa lietu, nu, kā tad tā. Ļoti labi, ka nav vienalga. Ļoti labi, ka viņiem nav vienalga, jo tas parāda arī attieksmi, tas parāda, ka kopumā tiek sekots līdz kaut kam. Nu, jau minēja agrāk, visi kritērija agrāk vai vēlāk novedīs pie tā, ka sporta sabiedrība saliksies vienkārši šajā starpā. Nu, un tad redzēs, kam paliks vairāk naudas. Bet uz šī fona es labprāt paskatītos uz bobsleju, pieņemsim uz bobsleju skeletonu. Nu, kā, nu, kultūras ļaudīm ir baltais nams, ir opera. Nu, savā ziņā jau. Mums jau arī ir tāda opera, ja es saku mums, domājot sporta sabiedrību. Jo kur tu liks to Siguldas bobsleju un kamanīt trās? Nu, nekur. Ja? Principā ir jāiegulda nauda un ir jāveido ap šo te visu, nu, kaut kādas aktivitātes. Attiecīgi, nu, kādas tur kritērijas bobslejistiem un skeletonistiem un kamanīņbraucējiem tajā skaitā? Nu, veči, daram visu, lai to trasu maksimāli izmantot. Viņiem tas sanāk, valsts par to maksā. Ar valsti, es domāju, uzņēmējs, un tad beigās, nu, ja ir medaļas, ir forši, ja? Bet tad varbūt atkal vajag atrunāt, ka lai nestāv tie puikas rindās pēc naudas balvām.
jo viņi jau ir saņēmuši savu no uzņēmējiem. Un lai viņi nesauc sev par labākajiem, jo nav godīgi pret tiem, kas nesaņem tādus apstākļus, kā saņem, piemēram, šie konkrētie personāži un tam līdzīgi. Ja? Tāpēc, ja mēs sakam, ka vajag runāt par kritērijiem, tad sporta aprindām vajadzētu parunāt arī, piemēram, par Murjāņu skolas teiksim tā, vietu sporta nozarē, jo viņiem nekas nesamazinās. Nekas tur nesamazinās, paskatamies budžetu, nākamie 3 gadi, mazliet un vēl pat pieaug. Ja? Kāda ir šī loma? Es nesaku, ka jābūt labai vai sliktai. Parunājam arī par to. Nu, parunājam par to un tad sapratīsim, kas tad mums beigās ir saimniecībā. Bet tas, ka runājam, tas ir ļoti labi. Tāpēc kolēģi tie, kas iesaistās šajās diskusijās, paldies jums par to. Infektologs Uga Dumps arī iesaistās diskusijās par sportu. Pagājušajā nedēļā viņš izspļāva dažus teikumus hokeja virzienā, un doma bija tāda, ka hokejā, acīm redzot, viņš kā infektologs runāja, jo bija izpētījis apstākļus, kā vīrusi mēdz uzvesties. Nu, hokejā viņš bija, teiksim tā, novērtējis, ka apstākļi priekš vīrusi ir ideāli. Ja? Un nevis tāpēc, ka hokejs šajā gadījumā būtu slikts, bet tie apstākļi ir normāli. Nu, čaļi tur iesit vārds un bučojās, spļaudās, uz ledes spļauj, tur ģērtuvē spļauj, pie kājām sev spļauj, karsts un augsts. Acīm redzot, Uga Dumps bija domājis par to, bet atkal labā ziņa. Citkārt, ja kāds no, nu teiksim tā, vai nu varas cilvēkiem vai valsts pārvaldes cilvēkiem stāstīt šādas lietas, nu sporta sabiedrība pakasīt vajag teikt, nu jā, nu tā ir, nu ko darīt, ja. Bet te uzreiz Kozils izšauj, nu Kozils tas, kurš ir Latvijas hokeja federācijas ģenerālsekretārs, viņš izšauj pirmo raķetu un saka, nē, pagā, kas te notiek, ja, kāpēc tiek šķirot sporta veidu. Nu pareizi viens tur darīja, pareizi, ka iesaisties šajā diskusijā, jo vajag aizstāvēt savas lietas, starp citu Čehijā, ja. Šīs diskusijas šobrīd jau uz ielām ir pārnesis. Ja tur jau sāk klapēties par to, kad ir ierobežojumi sporta arēnās, neļauj kaut ko darīt, neļauj kustēties, ļauj kustēties. Vēči, kopumā ārā pasākumi var notikt Latvijā, pasaulē. Kopumā jums ļauj nodarboties ar aktīvo dzīvesveidu, nav vispār jautājumi. Ja? Atsevišķos gadījumos ir ierobežojumi, lai nebūtu tas tusiņš tik liels. Ja? Nu, lai jūs nelaizītu viens otram vaigas vai pēdas. Ja? Bet, Veči, ja mēs sakam, un arī dāmas, ja mēs sakam, ka vajag kaut kādas ierobežojumas, tad es nebūdams infektologs, tā ar savu prātu domāju, nu, startautiskās sacensības, kādā sakarā ir ielikt sarakstā, kurā ir zaļā gaisma. Nekas pret startautiskām sacensībām, bet taču ir skaidrs, ka atbrausta no ārzemēm, vai no mūsejie, vai kāds cits, atved kaut ko. Atved kaut kādas nelabas lietas, tās tiek piefiksētas, tās tiek atklātas, ir bijuši gadījumi. Ja? Kāpēc pēkšņi startautisko sacensību aprit izpelnījās, nu teiksim tādu, piedestālu? Viņus naistiekam, ja? Jo tāpat bija skaidrs, nu sūdi būs, ja ļaus te braukāt. Kaut kādā brīdī, nu tad dzīvojam šajā te noslēgtajā telpā, ko saucam par Latviju, kas atrodas režīmā, nu un tad novērtējam to, iet uz priekš tās stāsts par Covid vai neiet, ja? Bet tad mēs sakam, Veči, jums te ir rokudzelži, bet tie, kas brauc no ārzemēm, nu tie var atbraukt, pasmaidīt, ja, papīpēt, ja, pakasīt vēderu un braukt atpakaļ. Un kas notiek? Rīgas nāma aizbrauc uz Minsku vai atgriežās no Krievijas, ja, un atved tagad, nu punkts jau viņi sen vairs neved tabulā. Atvest ir 13 Covid punkti, ja, Covid punkti, 13 gadījumi, kad komanda faktiski ir izsist atkal uz noteiktu laiku no ierindas, ja. Un kam no tā labāk? Kurš par to priecājas? Ja? Es nerunāju par tabulu, un nerunāju arī par hokeja līdzjūtajiem. Iedomājieties, katram no šiem hokejistiem ir arī tuvinieki, ir ģimenes, ir bērni. Ja? Kā viņi tur tagad, ja, mīcās viens otram blakus un attālināt? Ja? Tāpēc, ja Uga Dumps ir tik atbildīgs un saka, ka ir tur lietas hokejā, un tās ir jūtīgākas varbūt nekā citos sporta veidos attiecībā uz Covid, Uga draudziņ, es saku tev draudziņ, tāpēc, ka tu esi arī kādreiz konsultējis man. Ņemam ķeramies klāt pie daudz plašākām lietām. Ja? Kas tad tur ieved to visu? Ja? Ja šeit apkarojam un vedam atkal klāt, preš kam mēs šeit uz vietas to visu apkarojam? Piedāvā OptiBet. Armand, pasaklēj skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video.